Labdien! Mani sauc Kristaps Jokmanis. Vistu ir daudz, bet šodien mēs gatavosim pēļu vistu. Tā, pēļu vistiņa vesela, noņemšu viņai nost krūtiņas un kājiņas. Varētu jau cept veselu, bet šoreiz man gribās sadalīt. Tā es attīru to kauliņu un sapoties gaļiņa aizies projām un kauliņš būs smuki ārā. Cepsim uz karstas pannas, protams, olīveļļā un, protams, ar sāli un pipariem. Pievienosim vēl eļļai klāt rozmarīna zariņu un ķiploka pa daiviņas. Ir labi apcepies, tagad slikšu krāsnī, bet es likšu tikai kājiņas, jo kājiņām vajadzēs apmēram 25 minūtes kopā, bet krūtiņām pietiks arī ar 10 minūtēm. Piecas minūtes pagāja, tagad likšu arī pēļu vistas krūtiņas klāt. Un kā piedevis, es uztaisīšu glazētus sakņu dārzeņus. Kas man te ir? Man te ir selērijas sakne, burkāns, kālis, topinambūrs un kohlrābis. Tā, sagriezīšu visu nelielos vienādos kubiņos. Tagad es visus dārziņus likšu blanšēties sālsūdenī. Un domāju, pēc laika tas aizņems kādas minūtes, 2. Tā, pie saknēm pielikšu klāt brokoli. Tas jau man ir sagriezts nelielos gabaliņos. Pa to laiku, kamēr dārziņi vārās, uztaisīšu glazūriņu. Glazūrai man vajadzēs cukuru. Tā, leju klāt baltvienu. Baltīns ir gandrīz iztvaikojis, lieku klāt sviestu un maisot ļauju viņam izkust. Tā, man šim visam vajag piebēt nedaudz sāli klāt. Tā, dārziņi man ir gatavi. Es viņus pārlikšu glazūrā, samaisīšu. Pa to laiku uztaisīšu mērci pie pēļu vistei. Es taisīšu apelsīnu mērci uz demi-glases mērces bāzes. Kas ir vajadzīgs? Panna un sākumā izkausējam cukuru. Kad cukurs izkusis, pieliekam sarkano vīnu. Uztaisīsim apelsīnu filējas, tas ir izņemsim ārā no mizas. Un no apelsīna tā pārpalikuma izspiežam visu sulu, kas tur ir palikusi. Tā, mērcēju vēl pie sarkanā vīna, pieskrāpēju klāt apelsīnu miziņas. Sagatavošu arī demi-glases mērci. Tagad es pielikšu klāt apelsīnu filējas. Samaisīšu. Un viss, mērce ir gatava. Viss ir gatava, ņemam ārā. Pēļu vista ar glazētiem sakņu dārziņiem ir gatava. Labu apetīti!